Re, viss ēters ir te! Lai gan visiem valsts pārvaldē strādājošiem jau divus mēnešus noteikts pienākums vakcinēties, neskaidrība joprojām ir par tiesnešiem. Tiesnešu disciplināru kolēģija noraidījusi 3 lūgumus atstādināt nevakcinētos tiesnešus. Līdz ar to tiesneši pagaidām var turpināt strādāt. Taču sots par valdības noteiktā rīkojuma nepildīšanu vēl varētu sekot, jo tiesnešu ētikas komisija strādāšanu bez sertifikāta atzinusi par necienīgu rīcību, kas bojā tiesneša reputāciju. Plašāk stāsta Māris Klūga. Pēc asiem strīdiem pagājušā gada rudenī Tieslietu padome vienojās, ka arī uz tiesnešiem attiecas prasība ārkārtas situācijas laikā obligāti uzrādīt vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikātu, lai pildītu amata pienākumus, tajā skaitā strādājot attālināti. Tomēr par sekām, ja tiesnesis to nedara, varot lemt tikai disciplināru kolēģiju. Ko tas praktiski nozīmē, joprojām nav skaidrs. Disciplināru kolēģiju šobrīd sākus vērtēt 3 lietas par tiesnešiem, kas nevakcinējas, taču lūgums viņus no darba pienākuma pildīšanas atstādināt kolēģiju ir noraidījusi. Līdz ar to tiesnešu darbu var turpināt. Lietas ierosināts pret Rīgas apgabala tiesas tiesnesi Ivetu Stuberovsku un Zemgales apgabala tiesas tiesnešiem Visvaldis Prudzānu un Svetlanu Maršāni. Formālais iemesls ir necienīga rīcība, Stuberovskas gadījumā arī pienākuma nepildīšana. Tomēr disciplināru kolēģijas vadītājs augstākās tiesas tiesnesis Valērijs Maksīmovs norāda, ka nevakcinēšanās neiekļaujas likumā minētajos iemeslos, kas ļautu tiesnešus atstādināt. To, ka jau 2 mēnešus nav skaidrs, kādas sekas tiesnešiem ir par atteikšanos vakcinēties, Maksīmovs skaidro ar regulējumu trūkumu. Šobrīd nav izstrādāta tāda procedūra, kā rīkoties šajā gadījumā attiecībā uz tiesnešu. Piekrītu, ka nepieciešams skaidrāks regulējums līdzīgs kā deputātiem, jo tiesnešam nav darba līguma. Tas gan nenozīmē, ka seku nebūs. Disciplināru kolēģija lūdza tiesnešu ētikas komisijai atzinumu, vai sertifikāta trūkums bojā tiesneša reputāciju. Nevainojama reputācija ir starp obligātajām prasībām tiesnešiem. Ētikas komisija šodien atzinusi, ka sertifikāta neuzrādīšana tiešām reputāciju bojā. Tiesnešu rīcība vērtējama kā necienīga, un tas rada pamatu uzskatīt, ka tiesnesim nav nevainojamas reputācijas. Motivēts tiesnešu ētikas komisijas atzinums būs pieejams no 31. janvāra. Pēc atzinuma saņemšanas disciplināru kolēģija vērtēs vai piemērot kādus sodus. Starp iespējām ir rājiens, algas samazināšana vai lūgums saimai atbrīvot tiesnesi no amata. Kolēģija saprot vakcinācijas jautājumu nopietnību, uzskatā, kā tiesneši ir sabiedrības daļa, uz kuru attiecas prasības par vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikātiem. Tādēļ lietas būs nozīmētas izskatīšanai nekavējoties. Viens no nevakcinētajiem tiesnešiem Visvaldis Sprudzāns pats lūdzis saimu viņu no amata atbrīvot. Vai iemesls ir nevēlēšanās vakcinēties, tiesnesis Latvijas televīzijai atteicās skaidrot. Tikmēr viņa kolēģe Zemgales apgabala tiesā Svetlana Maršāne turpina pienākums pildīt, izskatot lietas attālināti, norādīja tiesā. Arī augstākajā tiesā pienākums turpina pildīt tiesnesi, kur sertifikātu nav uzrādījusi. Pret viņu tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupiš nav rosinājis disciplināru lietu, jo vēl tiekot vērt tāt viņas sniegtie paskaidrojumi, kā arī gaidīts ētikas komisijas atzinums. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.